Laipni lūdzam mūsu ceļojumā uz Norvēģiju, kur kalni satiekas ar debesīm, kur fjordi satiekas ar cilvēkiem. Tas ir stāsts par mūsu emocijām, par mūsu piedzīvojumiem, par mūsu redzesloku un mūsu skatu uz dzīvi. Ceļojums var sākties uz Lofotu salām ar busiņu. No Nordkapa malas, kur migla apņem pasauli kā saga, mēs lēni slīdam ceļā. Katrā līkumā noslēpums, katrā ainavā ziemeļu klusums. Ceļš stiepjas tālāk, pār redzamo. Asfalts pazūd baltajā elpā, un tikai sirds zina. Aiz šīs miglas ir pasaule, ko vēl gaida mūsu soļi un riteņi. Esam izbraukuši no Nordkapa un dodamies uz Somiju. Ceļā no Nordkapa piestājam pie nelielas suvenīru bodītes, kur var iegādāties atmiņas no pašas Eiropas ziemeļu gala. Blakus suvenīru bodītei jūs atradīsiet arī norvēģu vigvamu, tradicionālo lavu, ko gadsimtiem izmantojuši sāmi. Tas ir pielāgots skarbajiem ziemeļu apstākļiem. Vienkārša konstrukcija ar koka stabiem un audumu vai ādas pārklājumu, kas sniedz pajumti no vēja un augstuma. Šādas būvis joprojām redzams kā kultūras mantojuma simbols, bieži arī tūristiem par apskates vietu vai atpūtas vietu. No autostāvvietas sākas neliela taka, kas ved uz Kirkeporteni. Kāpiens nav ilgs, apmēram kādas 20 minūtes jākāpj. Kirkeporten ir dabas arka Nordkapā, no kuras pavarās skats uz Ziemeļu okeānu un slaveno Nordkapa klinti ar globusu. Tad, kad mēs tur bijām, mēs to nezinājām, ka var redzēt Nordkapu ar visu globusu, tāpēc arī nenofilmējām.
Bet tagad jūs to zinat, varbūt jums izdosies. Ja kādam izdodas, atsūtiet mums arī bildi. No ziemeļu Norvēģijas, no Nordkaua uz mājām ceļš rit, cauri Norvēģijas kalniem un klintīm, cauri Somijas mežiem un ezeriem. Tas ved uz mājām uz Latviju. Cauri Norvēģijas kalniem un klintīm, cauri Somijas mežiem un ezeriem. Ziemeļbriežu uz ceļa ziemeļos ir gandrīz ikdienas parādība, bet mums ceļotājiem tas vienmēr paliek atmiņā. Ziemeļbrieži nejūt starpību starp mežu un šoseju. Tie ļoti mierīgi pastaigājas. Kā tev iet? Kā tevi sauc? Nu, nedusmojies taču. Dipu dapu. Dipu dapu. Jā. Mēs tā varēsim ilgi iet kopā, ja? Kamēr tu te pārbrauksi, ja? Jūs abi divi normāli esat, nu? Kurš ātrāk tiks? Tu vai zini, vai briedis? Ja, labi.
Mums kā braucējiem svarīgi būt pacietīgiem, samazināt ātrumu un pagaidīt, kamēr ziemeļbrieži iet. Viņi reti skrien projām, viņi vienkārši turpina savu ceļu. Ziemeļbrieži Skandināvijā nav savvaļas dzīvnieki, tādā nozīmē kā brieži vai aļņi. Lielākā daļa no tiem pieder sāmu tautai, vietējiem ziemeļiedzīvotājiem. Sāmi gadsimtiem nodarbojas ar ziemeļbriežu audzēšanu. Katrs ganāmpulks ir kāda ģimenes vai kopienas īpašums. Dzīvnieki ganās brīvā dabā, pārvietojas pa ceļiem, tundru un kalniem, bet oficiāli tie ir reģistrēti un tiem ir saimnieki. Somijā atrodas viens interesants dabas veidojums – Lāča migas akmens. Tas ir milzīgs, ap 7 metru augsts laukakmens, kurš šeit atrodas no ledus laikmeta. Pie akmens ved koka laipu, līdz tam jāiet apmēram kādas 10 minūtes. Akmens ir īpašs ar to, ka tam iekšpusē ir dobums, kas atgādina alu. Vietējie stāsta, ka reiz tur dzīvoja slācis. Tāpēc tagad turisti dodas uz turieni un lien iekšā, lai apskatītos šo Lāča migu. Galvenā izklaide ielīst alā un pēc tam tikt ārā. Pašā alā nav nekā interesanta. Vienkārši liels caurums. Tālāk taka turpinās līdz skatu tornim, no kurienes paveras skaists skats uz apkārtējiem mežiem un ezeriem.
Apmeklējums ir bez maksas, bet pie sākuma punkta ir kafejnīca Karhun Tupa, kur var nobaudīt kafiju un paņemt līdzi kādu suvenīru. Protams, bez lāčiem šeit neiztikt. Tos jūs atradīsiet gan uz krekliņiem, gan arī citādos suvenīros. Atsauksmes grāmatā arī mēs ierakstam savu atsauksmi un pasakam liels paldies par apmeklējumu. Ir šeit datums? Tas 9 laikam. 29.06. Ho! Esam atbraukuši uz pasaules slavenā Santa Klausa māju. Tā ir vieta, kur Ziemassvētki dzīvo visu gadu ar svētku rotājumiem, kamīna siltumu
un īstu ziemeļbriežu dūmu. Pati, protams, es vēl nejūtu Ziemassvētkus, bet iesim tālāk skatīties. Viss, mēs tuvojamies Santa Klausa mājai. Tā ātri jāatceras kāds Ziemassvētku pantiņš, lai es dabūtu dāvanu. Lai pie Santas nonāktu, caur veikalu man jāsoļo, rindā spoži nieciņi, eglīšu spīdumi, un aiz visa tā pats brīnumu vecītis būs. Dārgas gan tās dāvaniņas būs. Santa smaida, bārda sniega, rokas plati visus sveic, bet ja gribi bildi smuku, jāmaksā par šo prieka brīnumu. Mūsu maciņš tukšs kā ziemeļvējš, tāpēc nav ne Santas, ne bildes. Sniegs kā sagā kuj, Ziemassvētku garsīt, logāju, koku zaros spuldzes spīd. Katrs turītis dzīvot grib, vecīšu ciemats, brīnumu māja, kur laiks stāv un sirdis klājas. Vecīšu ciemats, sapņu pils, kur bērni tic, ka brīnums milts. Tur, kur zvaniņš skan pa kalniem un mēs spēlējas ar eglīšu zariem, vecītis maidot dāvanas nes, ar prieka maisu viņš laiku dzēs. Vecīšu ciemats, brīnumu māja, kur laiks stāv un sirdis klājas. Vecīšu ciemats, sapņu pils, kur bērni tic, ka brīnums milts. Kur zvaniņš skan pa kalniem un mēs spēlējas ar eglīšu zariem, vecītis maidot dāvanas nes, ar prieka maisu viņš laiku dzēs. Vecīšu ciemats, brīnumu māja, kur laiks stāv un sirdis klājas. Vecīšu ciemats, sapņu pils, kur bērni tic, ka brīnums milts. Nakts tumsa piekāpjas gaismām zelta, sniega putenis dejo valsi balta. Vecītis maida, šeit viss ir skaidrs, Ziemassvētki ir un miers ir gaidīts. Vecīšu ciemats, brīnumu māja, kur laiks stāv un sirdis klājas. Vecīšu ciemats, sapņu pils, kur bērni tic, ka brīnums milts. Šeit visapkārt ir maisi pilni ar vēstulēm no visas pasaules. Bērni un pieaugušie raksta Santam par saviem sapņiem un dāvanām. Katrs pasts tiek apziemogots ar īpašu Artikas polārā loka zīmogu, un sajūta ir tāda, it kā tu esi ieties īstā Ziemassvētku filmā.
stunda nāk ar mieru. Kā pasakā cirka soļus, zvaniņš skan un vārti vaļā, vaļā. Ciemos pie Ziemassvētku vecīša, Somijas sniegā, kur sapņi plaukst, tur, kur ziemas stāstu stāstā, un katrs sirds klusumā sauc. Kā manas slīd kā vēja šaukas, lāču pēdas dziļā sniegā. Piparkūku smarša silta nakti, uguns sprakšķ un vējš tik klus, tur satieku es sapnis savus. Ciemos pie Ziemassvētku vecīša, Somijas sniegā, kur sapņi plaukst, tur, kur ziemas stāstu stāstā, un katrs sirds klusumā sauc. Sprakšķ un vējš tik klus, tur satieku es sapni savus. Ciemos pie Ziemassvētku vecīša, Somijas sniegā, kur sapņi plaukst, tur, kur ziemas stāstu stāstā, un katrs sirds klusumā sauc, tursumā sauc. Ho, ho, kur sniegs, saulē bārda deg, Ziemassvētku vecītis vasarā, atpūšas priecājas, ha, ha, ha. Ziemassvētku vecītis basām kājām, skrien pa ziedu pļavām, saule rāmā cepure nost, bārda vējā pland, viņš vasaru svin, nesniega land. Ho, ho, kur sniegs, saulē bārda deg, Ziemassvētku vecītis vasarā, atpūšas priecājas, ha, ha, ha. Rudolfs ganībās ragavas guļ, zvaniņi klusē, vējš tikai pūš, ciema rūķi pikniku taisa, zemenes ēd, kūkas viņiem maisā. Nav ne eglīšu, nav ne dāvanu maisu, tik smiekli un saule un prieks.